A hepatīts, agrāk pazīstams kā Botkina slimība, ir iekaisuma saknās. No inficēšanās brīža līdz parādās pirmie slimības simptomi paiet vidēji 15 līdz pat 50 dienas. Šis vīrus inficē aknu šūnas un rada iekaisuma aknās, un tas, ko cilvēks pats pamana, slimības sākās parasti ar sliktu dušu, ar vemšanu, ar varbūt arī šķidra vēderizēja. Varbūt arī tikai augsta temperatūra, tā saucamais gripai līdzīgais sindroms, kad ir 39 un nekas cits. Un tad paiet dažas dienas vai nedēļa, un tad iestājās dzeltes periods, un tad jau, protams, ka cilvēks saprot, ka vaina ir ar aknām. A hepatīts tā kā var arī noritēt bez simptomu formā, tā kā īpaši bērniem līdz 5 gadu vecumam. Vēl A hepatītam mēdz būt arī bez dzeltes forma, kad cilvēks sajūtot šos vispārējos simptomus, neiedomājas par A hepatītu, bet kā arī visas infekciju slimības, tātad arī A hepatīts var izraisīt lielus plašus uzliesmojumus, tāpēc būtu jāpievērš uzmanību, un līdz ko parādās tie slimības simptomi, ir jāgriežas pie ārsta. Pēdējā lielā A hepatīta epidēmija Latvijā tika novērota pirms aptuveni 15 gadiem, kad slimoja 5000 cilvēku. Tomēr arī šobrīd netipiski šim laika periodam Latvijā sācis nedaudz pieaugt inficēto cilvēku skaits. Cilvēki ar A hepatīta inficējušies apmeklējot Baltkrieviju, Maroku, Ēģiptu un Zanzibāru. Pašlaik Latvijā mums ir tātad 14 gadījumi, 12 no tiem ir ievesti gadījumi. Viens ir vietējais mūsu gadījums, kur pacients tā kā ārpus Latvijas nav bijis un nav bijis arī kontaktā ar A hepatīta slimnieku, un viens atkal jau ir sekundārs gadījums, tātad jau apstiprinātam A hepatīta slimniekam, respektīvi jau ir tā ķēdīte aizgājusi uz priekšu. Pret A hepatīta ir pieejama vakcīna. Tas ir efektīvākais līdzeklis, kā sev pasargāt. Būtībā A hepatīts ir netīro roku slimība. Mēs viņu apēdam. Vīrus visvairāk tiek izdalīts ar fēcēm tajā pirms dzeltes periodā. Tad, kad parādās dzelte, tad jau vīrus daudzums ievērojami samazinās un risks inficēt citus ir daudz zemāks. Lai izvairītos no saslimšanas, liela nozīme ir personīgajai higiēnai, proti regulārai roku mazgāšanai ar ziepēm. Rokas obligāti ir jāmazgā pēc labierīcību apmeklēšanas un noteikti arī pirms ēšanas. Jo, ja pēc tualetes netiek nomazgātas kārtīgi rokas, tad šīs te mikroskopiskās daļiņas ar vīrusu, viņas nonāk uz rokturiem, viņas nonāk ēdienā, ja mēs gatavojam salātiņus un tādā veidā mēs inficējam citus. Vīrus iespējams arī saķert, peldoties ūdens tilpēs, kurās ir fekālais piesārņojums. Retos gadījumos var inficēties arī ar asinīm. Lai gan cilvēku mirstības procents no A hepatīta ir ļoti zems, tomēr ir jāņem vērā, ka organisma atvesļošanās no šīs slimības var prasīt 2 līdz 3 nedēļas. Ulds Birziņš, Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.